Krievija mainījusi taktiku. Ukrainas enerģētikas infrastruktūrai tagad uzbrūk, izmantojot augstas precizitātes raķetes. Un par mērķi izvēlas apgabalus, kur pretgaisa aizsardzība nav tik spēcīga kā galvaspilsētā Kīvā. Tā rakstīs Dāmas Financial Times. Daži no pēdējā laikā triecienos cietušajiem enerģētikas objektiem ir tā bojāti, ka to pilnīga atjaunošana prasīs vairākus mēnešus, bet dažus līdz nākamajai ziemai pat nevarēs salabot. Laikā no šī gada 22. Līdz 29. Martam Krievija uzbruka 7 termoelektrostacijām, reģionos, kur nav tik laba pretgaisa aizsardzība. Ienaidnieka raķetes trāpīja arī 2 hidroelektrostacijām. Ukrainas lielākais enerģijas ražotājs DTEK šajos uzbrukumos zaudēja aptuveni 80% savas ražošanas jaudas. Ja nebūtu silto laikapstākļu, enerģijas importa no Eiropas Savienības un atjaunīgās enerģijas ražošanas pieauguma, Ukraina būtu piedzīvojusi plašus elektroapgādes pārtraukumus, kā tas notika 2022. Un 2023. Gadā. Tikpat daudz raķiešu, cik Krievija raidīja pirmajā ziemas uzbrukuma kampaņā, tagad tiek virzītas uz 5 līdz 6 enerģētikas objektiem vienā reģionā, norāda Ukrainas Nacionālās elektroenerģijas pārvades sistēmas operators Ukrenergo. Šie uzbrukumi atkal un atkal uzsver. Ukrainai kritiski nepieciešams rietumu militārais atbalsts, īpaši pretgaisa aizsardzības sistēmas. Turklāt kavēšanās ar militāro palīdzību ir piespiedusi Ukraiņu sadot agresoram iniciatīvu kaujas laukā. Tā norādījis gan Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis, gan citas augsta ranga militāra personas. Ukrainas armija nevar plānot veiksmīgu pretuzbrukumu un aizsardzību, ja nezina, kad un kādu palīdzību saņems. Є система ППО у світі, які можуть допомогти. Pasaulē ir pretgaisa aizsardzības sistēmas, kas varētu palīdzēt. Vienīgais, kas ir vajadzīgs, ir politiskā griba nodot šīs sistēmas Ukrainai. Esmu pateicīgs tām valstīm, kuras jau ir palīdzējušas. Būt aktīviem šī uzdevuma izpildē ir mūsu diplomāta atbildība, kuri strādā jomās un valstīs, kuri ir pieejamas nepieciešamās sistēmas. Patriots Ukrainā jāizvieto tagad, lai vēlāk te nebūtu jāizmanto visā NATO austrumu flangā. Krievijas karaspēks pastiprinājis uzbrukuma operācijas visā frontes līnijā. Tā jaunākajā ziņojumā pauž kara studiju institūta analītiķi. Viņi uzsver, tā kā kavējas ASV militārā palīdzība, Ukrainas armijai būs jāuzkrāj resursi un jāpieņem sarežģīti lēmumi par aizsardzības prioritātēm. Paula Koškina, Latvijas televīzija.